Tie, kuri dod priekšroku skaistumam itvisā, nespējas paiet garām veikala māja graznajām kleitām. Lūk arī klāt burvīgo pārvērtību laiks. Ne rudens, ne pavasaris, ne vasara nespēj sniegt tik daudz sievišķīgā skaistuma, kā patīkamiem notikumiem piepildīta ziema. Atstājiet malā uz laiku rūpes par jaungada eglīti, dāvanām un mājīgumu savā mājoklī. Sāciet gatavošanos svētkiem ar pašu galveno, ar sevi. Veikala māja pārdevējs ar prieku palīdzēs jums piemeklēt cienīgu apģērbu gan svinīgiem pasākumiem, gan pirms svētku ikdienai. Nebrīnieties, ka uz pakaramajiem ir tikai kleitas, jo pat augstā gada laikā tās ir un paliek neaizvietojamas un sievišķīgs apģērbs. Vieglo katūnu un zīdu nomainījusi siltā vilna un mīkstais kašmirs. Miniatūra veida lukturīši atdevuši vietu garajām piedurknēm, toties krāsu palete un modeļu dažādība ne tikai nepiekāpjas vasaras modeļiem, bet pat pārspeitos. Ziemas kolekcijā sev vietu atradušas pat sārtās magones, tikai nevis uz balta fona, kā tas bija agrāk, bet melnajā paletē. Šādā savienojumā krāsas izskatās vēl spilgtākas. Nevar neievērot, ka daudzos modeļos zīmējums uzdrukāts lokāli, tā mērķis izcelt to, vai citu sievietes figūras daļu. Piemēram, smalku viduklī izceļ sulīgi liliju pumpuri, kuri izvietojušies uz jostas. Dekors tērpa augšējā daļā padarīs dekoltē zonu daudz kuplāku un noslēps figūras apakšējās daļas trūkumus. Šo kolekciju dizaineri cenšas apģērbt ne tikai slaidās modeles, bet arī korpulentās draudzenes. Tāpēc piemērota izmēra meklējumi neaizņems daudz no jūsu laika, bet elegantas somiņas un aksesuāri piestāvēs visām bez izņēmuma. Tāda krāsa kā zaļā vasaras modeļos atbilst apkārtējam dabas fonam, bet ziemas kleitā tas ir daudz piesātinātāks un spilgtāks. Tieši drosmīgie krāsu risinājumi rada svinīgu noskaņu. Veikals māja sveic savus klientus Ziemassvētkos. Izmantojiet visus ziemas jaukumus un ienesiet tās gaišajā pasakā savu spilgto izteiksmi.